personīgi pašam likās, ka tādas baigās lielās modernās spēļu kastes ir bišķiņ izgājušas no modas, kad tagad visi grib mazas, askētiskas, melnas kastītes, ko nolikt kaut kur stūrītī, kas galvenais, lai viņas ir klusas, lai viņām nekas nespīd, bet lai viņas funkcionē, viss kā vajag. Tā man likās. Patiesībā tagad Acers ir pacenties uztaisīt vienu tādu baigi moderno spēļu datoru, kas ir moderns visādās izpausmēs, vismaz no ārpuses skatoties pilnīgi noteikti. Iekšas, kā mēs zinām, visiem spēļu datoriem ir gandrīz pilnīgi vienādas. Cik nu vienādas? Cik tu par to samaksā? Tādas iekšas tu arī jau dabū. Bet, principā, tie ir procesori Intels vai AMD, videokartes ATI vai Nvidia, RAMs kāds no kuram cietais, kāds no kuram neko jaunu no spēļu datoru iekšām mēs, neatradīsim. Varam paņemt to varbūt vienīgais Macintosh. Bet tur arī ir tie paši Intel procesori, Nvidias videokartes un tā tālāk. Tātad, mums ir liels, smags Acers, kur es droši vien viens pats varēšu pacelt uz galda. Vajadzēja tomēr turpināt iet uz sporta zāli. Wow! Jā, otrādi. Tā, kas mums te ir iekšā? Sāksim ar to, ka te ir droši vien klaviatūra. Nevis droši vien, es to zinu baigi skaidri, es to visu jau biju izpakojis, saliku kopā. Un tagad pakoju vēl vienreiz ārā. Klaviatūra kā klaviatūra. Grūti spriest, cik reāli datorspēlmenim šitāda klaviatūra ir derīga, jo kaut kā baigi liekas, ka tādas lielas augstās pogas, tā kā man šeit, ja var redzēt. Man liekas, ka spēlmeņa klaviatūrai jābūt tādām lielām pogām. Es tomēr uzskatītu, ka šitā nav tāda īsta gameru klaviatūra, bet te ir citas foršas lietas, kā piemēram skaļuma regulators. Man drausmīgi patīk tāds liels un ērts, un kad īstajā brīdī vajag nogriezt skaņu, tad to var tā ātri izdarīt. Te mums ir vēl šis tas kaut kas, man liekas, no mums derīgajām lietām te būs tikai pēle. Kas ir šeit? Pēle šī gadījumā arī ir ļoti pieticīga, bet es zinu, ka attiecīgi piemaksājot kāds dukāts vairāk var dabūt kaut ko ļoti labu un ļoti spēlēm atbilstošu. Un pats dators. Jāni? Un šis te dators ir principā nosaukts par plēsoņu. Tas, ka plēsoņam varbūt arī bija tāda tā kā ķīvere, kas tā kā paceļās virsū. Šī te ir baigi foršā lieta. Viņš tā nolaižās un maigi paceļās. Un tagad arī čīkst īstenībā. Kamēr viņš bija pilnīgi jauns, viņš vēl nečīkstēja. Bet es domāju, ar kaut kādu minimālu eļļas apilienu mēs to te problēmu varētu atrisināt. Kas vēl to te plēsoņas lietu, principā baigi labi raksturoja, ir šitie te DVD rumi, kas tā kā plēsoņam tie žokļi arī atverās. Te ir tāds te vāciņš, kur nāk ļoti interesanta funkcija iekšā, kad var ielikt šādā te lādītē disku un hop, iespraust viņu atpakaļ. Ļoti ērti, ja gribās visu laiku spraudelēt šurpu turpu cietos diskus, paņemt vienu, aiziet pie drauga, pārkopēt informāciju, ko tad tur kopē, filmas, spēles un tā tur. Un atnest viņu atpakaļ, iespraust un nav nekādi vāki jāskrūvē vaļā, viss ir tepat priekšā, kas attiecās uz cietiem diskiem. Vēl visādā citādā ziņā ir, protams, ļoti labi, ka te ir karšu lasītājs. Visi iespējamās kartes, arī Firewire, ja kāds izmanto parasto videokameru, USB un visi iespējamie karšu veidi. 4 USB priekšā, austiņas mikrofons augšā. Principā, bez komentāriem, viss, ko vajag. Ļoti interesanti ieslēgšanas pogu, viņu tādu tā kā filmās rāda tā kā palaistu atombumbu. Atveram tādu stikla vāciņu un tādu lielais sarkanais slēdzis. Kas mums te aizmugurē, principā barošanas bloks, arī parasto peli klaviatūru var piespraust vēl viens Firewire, USB, protams, principā šeit nav pat daudz ko komentēt. Kas mums vēl ir? Mēs varam viņu paskrūvēt vaļā. Principā, protams, parastu datoru korpusu būtu daudz vienkāršāk izjaukt, bet pat cik šis neparasts datoru korpus, tad te ir
nedaudz jāpaskrūvējās vairāk. Šim te plēsoņam, kā izrādās, ir kaut kas līdzīgs ūdens dzesēšanai. Ja nemaldos, es pats, protams, neesmu lasījis precīzi, kas tas tāds ir, bet pēc kā tas izskatās, ka šeit ir iekšā viss ūdens sūknis ar visu kaut kādu vara galvu, droši vien, kas dzesē procesoru. Šeit apakšā ir procesors. Savukārt, tepat trubiņām vienā virzienā iet uz radiatoru un otrā virzienā nāk atpakaļ, jau atdzisušais, iet kaut kāds šķidrums, kas varbūt ir ūdens, varbūt arī ir kaut kāds speciāls šķidrums. Nu jā, un šeit attiecīgi no tās pašas ventilātora barošanas pienāk strauja, kas to sūkni darbina. Principā, cik mēs spēlējam spēles, ūdens dzesēšana tiek uzskatīta par kaut ko krietni klusāku. Mēs te spēles, tā paspēlējām, teiksim tā, kad par ļoti klusu šo datoru uzskatīt nevarētu, bet viņš arī nebija tā, ka bija ļoti skaļš. Kā mēs varam pirkt spēļu dators, te ir 3 opcijas. Mēs varam, ja ir saprašana, paši rakties pa internetu, meklēt tās labākās komponentes, kas kuram šķiet labāks, par attiecīgo cenu, paši meklēt, kur pirkt. Var pirkt bezmaz vai katru komponentu savā veikalā, kur ir labākā cena, paši vest visu mājās, paši skrūvēt visu kopā, paši visu instalēt un tad skatīties, kas sanāk. Otrais variants ir tāds, mēs varam iet uz veikalu, paprasīt kādam speciālistam, man ir tik un tik naudas, es gribu spēļu datoru. Viņš sakomplektēs kopā un tad ir viņam jāuzticās. Jā, tad, ko viņš saskrūvēs, to viņš saskrūvēs. Es pieļauju domu, ka tur kāds speciālists būs jau viņu sainstalējis, pārbaudīs, vai tiešām viss strādā un tur tiešām ar komplektāciju viss būs ok. Viņam būs arī kādu vienam datoram garantija un šitā un tā, un braucam mājās un spēlēm tā. Tas būs nedaudz dārgāk. Šī opcija ir tāda, ka pirmām kārtām dators ir diezgan unikāls pēc sava dizaina, lai gan tur tanī korpusā, es teiktu, ir dažas nepilnības, kā mēs jau manījām, ka tās vietas, kur tas vārds skrūvēs klāt. Kas pats galvenais, ka tāds korpus nebūs vēl taviem 16 draugiem mājās. Protams, baigais datoru detaļu tirgus analītiķis un speciālists, bet mans minējums ir tāds, ka šis dators, protams, pa līdzvērtīgas jaudas kaut kādu parastajā datorveikalā pirkto spēļu datoru būs nedaudz dārgāks. Šeit jau sākās viss jautājums par tādām lietām, kāds ir viņa servis, kādas ir viņa garantijas, vai tur nāk kaut kādas papildus funkcijas. Piemēram, šim te datoram ir licencēta operētāju sistēma, ko dažkārt mums latviešu stila aizmirstās pielikt klāt pie jauna datora. Šeit viņa licencēta, līdz ar to tur nebūs nekāda problēma. Žēl, ka tā ir vista, jo tagad jau ir Windows 7 iznācis, bet ir vismaz licencēta, un licencēta vistu ir arī daudz lētāk upgradeot uz Windows 7. Es mīnu, kad pērkot šo datoru, tev nāk līdzi arī kaut kāds komplekts uz kaut kādām vismaz ir kaut kāds Acer gaming systems, vai kā viņš tur saucās, kur ir droši vien uz kaut kādu kaudu spēļu, ir vai atlaides, vai viņas vispār ir bezmaksas kopā ar to datoru un tā tālāk. Kā mēs jau zinām, tagad ar tām spēlēm ir tā, ka visas spēles ir gandrīz spēlējamas online. Tieši saistē ar cilvēkiem. Tur jau ar kaut kādu krekotu spēli, tur jau vairs nekā tur neizlīdzināsies. Tā kā ja tev spēle patīk, pērc viņu spēlē un tikai tā tev tas iesa cauri. Ja varbūt ir tā, ka pērkot šo te datoru, viņš baigi grab. Varbūt ir tā, ka pērkot šo te datoru, vienkārši nāk līdzi kaut kāda pakete ar visādām spēlēm un tā. Tas ir jāskatās ar kompleksu. Protams, jāņem vērā ir arī tas, ka šis te dators, kādu es tevi nosaucu ar visiem viņa raksturlielumiem, nav vienīgais eksemplārs. Dators ir konfigurējams, visas lietas, procesors, videokartes, atmiņas, cietie diski, viss ir maināms. Protams, korpus paliek tāds pats, kāds viņš ir, mainās korpusa krāsa. Tur uz kastes, piemēram, bija oranžs, te mums viņš ir zils, vai varbūt viņš vēl ir zaļš, sarkans, rozā un sazin kāds vēl. Ja šī lētākā konfigurācija maksā, ja nemaldos, kaut kādus 400 līdz 500 latus, es domāju, ka šo te pašu datoru sakonfigurēt līdz kaut kādiem, varbūt pat 2000 latiem, kas būtu ļoti pats jaudīgākais dators ar visām attiecīgajām dzesēšanām. Tas ir skatoties tā, ko tu gribi spēlēt un cik tev ir naudiņas par to, lai tu to varētu paspēlēt. Visā kopumā datoram ir viss, ko viņam vajag, lai paspēlētu spēles, tāpat arī no tās konfigurācijas tu vari pielikt sev klāt daudz labāku klaviatūru, es nemaldos, tas nāk kaut kas no Logitecha, daudz labāku kaut kādu pēli savām gaumēm, vajadzīgām ir stūres un visas pārējās aksesuārs tieši tāpat.